Liverpool kaitseliini, siis eeldada võib, et tõenäoliselt väravaid tänas mängus tuleb ja kes siis ei tea... Liverpool ir favorīts šajā cīņā. Nu, kaut vai mājas, 1-1 ir. Tas, kas dod favorīts status Liverpoolai. Kotiņu mazliet driblā sapinājuši Hendersons, lieliska piespēle un Marković. Ajajaj. Tagadās ļoti, šam ļoti labi piespēle, manuprāt, Henderson izpildījumā, protams, arī Kotiņu, lieliski. Hendersons tālāk, kā pa trepīti un Marković. Marković neizdevās iecerētais, 20 gadus vecais serbs. Būs motivēts spēlēt vēl labi. Šelvijs un pret Jones spēlē lieliski. Nevarēja saprast, vai cauri mūrim tiešām izlidoja bumbi, ja tā tad... Šelvijs varsīs no tālās distances. Meklē labo kāju Šelvijs. Nesanāk viņam to izdarīt. Sitiens un bumbi ir vārtos! Jā, laukuma tiesnes skatās uz asistentu. Asistents neceļ roku augšā, aizmugri nav bijusi un Svonzī izvirzās vadībā 66. Minūtei sākoties. Jā, Emnes, Šelvijs. Šeit paveicās vairākas sakritības un bumba vārtos. No ļoti uz distance bija teju no vārtu laukuma. Iespējas sistums gaitas, ka nevar laist tādu dieva dāvanu, kāda nokrita te no gaisa Emnesam soda laukumā. Pašiem reāli iespēja pacīnīties par labu uzbrukumu. Barīnī. Un Kviliju pieslēdz Barīnī. Centrējums un poja spēlu vārtu priekšā bumba ir vārtos. Balotelli. Mario Balotelli uzlēšana laukumā ir viennozīmīgi attaisnojusies 86. Minūtē. Vai tas tā būs kopumā šajā spēlē, to mēs, protams, vēl nevaram pateikt, jo mēs nezinām, kā tā beigsies. Bet lielisks centrējums Borīni izpildījumā. Nes Monkvillio piespēlē, kas tur labajā malā steidzas un lokumu. Un šeit, lūk, tas ir Balotelli. Tā ir tā meistarība, kas viņam ir. Pietiekami sarežģīti viņam bija cīņā ar aizsargu, ar Rangelu. Viņš mazliet pat zaudēja līdzsvaru, bet viņš izstiepās uz priekšu ar kāju kreiso ievirzīja bumbu vārtos. Nu, lūk, tā ir tā klasa, ko spēja balot. Grūstīšanās, protams, turpinās piespēles soda laukumā un šeit vārtsargs. Un bumbi ir vārtos, vārtsargs kļūdās, Tremels kļūdās un Dejens Laurents iespējams pēdējās sekundēs izrauj uzvaru Liverpoolai. Centra aizsargs. Iti veiksmīgi izraut uzvaru, teiksim tā. Lūk, saskrējās ar partneri. Tremels, lūk, tā bēda. Taylors tur bija. Nu, mēdz jau teikt, ja spēlētājs savējas iecīņa ar aizsargu, tad nav ko līst vārtsargam tur ārā, lai pacīnās paši. Tremels bija pārliecināts, ka viņš var paspēt līdz bumbai. Tad tā arī bija jādara. Tad bija arī jānospēlē bumba. Jebkurā gadījumā šo mēs varam uzskatīt par vārtsarga kļūšanu.